Šodienas tēma ir ticības pamats. Svētdienas tēma – ticības pamats. Es šo jautājumu šodien uzdevu savai komandai, uzdevu viņiem padomāt, kā viņi domā, kas ir ticības pamats. Un es pats pie sevis nodomāju, ka diez vai kāds izdomās to, ko es esmu domājis ar to. Visticamāk būs 100 minējumi, kas tad ir ticības pamats. Bet, lai saprastu, kas ir ticības pamats, tas nav pašam jāizdomā, draugi. Ir jāieskatās Dieva vārdā. Sakiet Dieva vārds. Amen. Ir jāieskatās Dieva vārdā. Lukas evaņģēlijā 6:48. Es nedošu tūlītai atbildi, lai paliek neliela intriga, ka mēs varam mācīties domāt un izvilkt patiesību. Arī sprediķa tēma nebūs ticības pamats vienkārši. Būs domzīme un tad būs arī tā formula. Kas tad ir mūsu ticības pamats? Lukas 6:48. Jēzus runā māca līdzību par diviem cilvēkiem. Šodien es šo līdzību runāšu divas reizes. Tagad un vēl arī laulībās. Jo tā ir man tradīcija tieši šo rakstvietu lietot. Divi cilvēki cēla nama. Viens cēla uz klīns, otrs cēla uz smiltīm. Un ka stipri vēji nāca un ūdens plūdi nāca, tad nams, kurš tika cels uz smiltīm, viņš nepastāvēja un posts bija liels. Nams, kurš tika cels uz klīns, tas pastāvēja. Draugi, pastāvēs tikai tas, kurš būs uz pareiza pamata. Saki, pareizs pamats. Amen. Uz klīns. Un kā mēs zinām, arī katrās laulībās, laulības sprediķis vienmēr arī dodu atbildi, kas tad ir ticības pamats? Dieva vārds. Bet tā nav visa atbilde. Dieva vārds. Saki, Dieva vārds. Amen. Lūk, Jēzus runā par diviem cilvēkiem. Viens cēla savu ticību, savu dzīvi, viņš cēla uz Dieva vārdu pamata. Otrs, uz dažādām cilvēku mācībām, uz sajūtām, paļaušanās uz cilvēkiem un tur varētu saukt daudz un dažādas lietas. Kā mēs cēlam uz savu ticību? Uz to, ko viena tanta teica, uz to, kā ir jābūt draudzē, uz subjektīvām domām, ja pārliecībām par to, kādam jābūt ir mācītājam, kādai jābūt ir draudzei, kādai jābūt ir manai dzīvei, kā pareizi būt dzīvot. Pēc mūsu, draugi, mēs ticam Dievam, kas radīs ir debesu un zemi, un arī mūs, tevi un mani, viņš ir radījis. Un neviens nepazīst mūs labāk, kā viņš. Un neviens nezina labāk, kā viņš, kas ir priekš mums labākais. Un pareizākais. Amen. Tātad, ticības pamats. Nātanēls. Uz kā bija balstīta Nātanēla ticība? Nātanēls, tas ir viens no Jēzus mācekļiem. Jāņa evaņģēlijs ar to arī sākās. Jāņa evaņģēlijs pirmā nodaļa. Tur Jānis, pēc tam Andrejs, iet un ved Pēteri, un visi ved un tiek celta pirmā grupa. Tiek celta pirmā grupa, Jēzus mācekļa grupa. Viņi citu atved pie Jēzus. Tieši tāpat kā tu šodien esi, tev kāds ir atvedis. Kāds internetā redzē, bet kāds tu internetā ielika, kāds tevi uzrunāja, kāds par tevi lūdza. Un tieši tāpat notika arī ar pirmo draudzi, ar pirmo Jēzus mācekļiem. Un tev tā ir rakstīts, ka Jēzus redzēja Nātanēlu nākam. 46. pantā precīzāk Filips atrod Nātanēlu un saka viņam, mēs esam atraduši Mesiju. Bet Nātanēls atbild, vai tad no Nācarets var nākt kaut kas labs? Nātanēls netic. Viņš netic, ka Jēzus ir glābējs, ka Jēzus ir Dievs. Viņš netic, ka viņš ir gaidāmais Mesiju un visu mūsu grēku izpirsēs. Bet Filips saka, nu, nāc un redzi. Viņi abi nāk. Jēzus uzlūko Nātanēlu un saka viņam.
redzi, patiesi izrēlietis, kurā nav viltības. Nāc, nav saka, klausies, kā tu mani pazīsti? Viņi pirmo reizi satiekās. Jēzus pirmo reizi satiekās ar Nātanēlu, un viņš pazīst viņu. Kā tu mani pazīsti? Un Jēzus saka, pirms tu pie manis nāci, pirms Filips tevi sauca, kad tu biji zem vīģis koka, es tevi redzēju. Un Nātanēls ir uz pauzes, viņš ir pārsteigts. Viņš piedzīvo brīnumu. Viņš tiešām bija zem vīģis koka. Pat tiešām Filips viņu sauca. Pat tiešām viņš nekā to nevarēja zināt cits cilvēks, kā tikai viņš pats un Filips. Un Jēzus atklāja viņam pārdubiskā veidā to, kur viņš ir bijis, kā viņš ir nācis, ka viņš viņu redz, pirms tu vēl nāci. Nātanēls piedzīvo pārdubisko. Saki pārdubiskais. Viņš piedzīvo pārdubisko, viņš piedzīvo brīnumu. Un viņš pēkšņi maina savu nostāju. Vēl nesen viņš teica, vai tad no Nācerēs var nākt kas labs Mesija. Bet šodien viņš saka, burtis pēc neilga laika viņš saka, tu esi Dieva dēls. Mācītāji, tu esi Dieva dēls, tu esi Izraela ķēniņš. Pēkšņi mainās viņa ticība. Uz ko balstās Nātanēla ticība? Un vai tiešām tā ir pareiza ticība? Jēzus atbild viņam, tu tici tāpēc, ka es tev sacīju, ka redzēju tevi zem vīģis koka. Tu redzēsi lielākas lietas par šīm. Tātad pirmajā nodaļā Jāņa evaņģēlijā mēs redzam, ka Nātanēla ticība bija balstīta uz brīnuma. Uz brīnuma, ko viņš redzēja. Uz brīnuma. Viņš ticēja tāpēc, ka viņš redzēja brīnumu. Ko Jēzus saka par šādu ticību? To, ko viņš saka mācekļiem, to viņš saka arī tev. Un es uzdošu tev jautājumu šodien, pārdomā šeit predīt laikā, uz kā ir balstīta tava ticība? Uz kā viņa ir balstīta? Jo tā, uz kā viņa ir balstīta, no tā arī tu dzīvosi, no tā ir atkarība, atkarīgs tas, vai tu aizies līdz galam, vai iemantos mūžīgu dzīvību vai nē. No tā ir atkarīgs arī tas, kā tu dzīvo šeit virs zemes. Vai tu spēsi uzvarēt un pastāvēt? Uz kā ir balstīta tava ticība? Jāņa evaņģēlijas 2:10. Jēzus dara brīnumu kāzās Kānā. Viņš radā mežonīgu daudzumu labu vīnu, mežonīgu daudzumu litros, vīnu, kāzās, un tas ir neapšaubāms brīnums, ko visi kāzu dalībnieki redzēja un piedzīvoja. Un te tā ir rakstīts 11. pantā. Šī ir pirmā zīme, ko Jēzus darīja Kānā Galilejā. Atklādams savu godību, un viņa mācekļi viņam sāka ticēt. Kad viņi sāka ticēt? Kad viņi piedzīvoja brīnumu. Uz ko bija balstīta visu 12 mācekļu ticība? Uz brīnuma. Ko darīja Jēzus Kristus? Uz brīnuma, uz pārdabiskā bija balstīta viņa ticība. Vai Jēzum tas apmierina, ka mūsu ticība tiek balstīta uz brīnumiem? Pie brīnumiem var klāt pieskaitīt arī emocijas. Cilvēks redz brīnumu, vau, tas ir Dieva dēls. Tas ir uz īslaicīgām emocijām balstīta ticība. Un ja ne tikai uz emocijām, tad uz pierādījumiem balstīta ticība, bet ne uz Dieva vārdu. Ko Jēzus saka? Ejam tālāk. Lukas evaņģēlijas 16:27. Lukas 16:27. Jēzus stāsta līdzību par diviem cilvēkiem, kur abi viens nokļuva. Abi nomira, viens nokļuva debesīs un viens nokļuva ellē. Viens nomira bez Kristus, otrs ticībā uz Kristu. Nabākais, nabagais un bagātais. Nabago saucā Lācars, bet par bagāto pat vārds viņam nav pieminēts. Viņam divi nomira savā dzīves laikā, nabagais dzīvoja nabadzīgi dzīvi. Tur rakstīts, ka viņam viņš bija priecīgs pat druskas pie bagātā galda uzlasīt. Bagātais dzīvoja līdzmībā un pārpilnībā. Abi mirs. Nabagais nonāk debesīs, ne jau tāpēc, ka viņš bija nabags, bet tāpēc, ka viņš ticēja Kristum. Bagātais bez Kristu nonāk ellē. Un bagātais cilvēks cieš liels moks ellē. Un viņš ierauga tur pāri tālumā. Viņa tas
nabagais cilvēks, kas drūskas no viņa galda uzlasīja, viņš ir Abrahāma klēbī, tas ir jāsaprot, viņš ir debesīs. Un viņš ir līsmo, viņam ir labi, viņam ir slikti. Un viņš saka, Abrahām, tev sūti to Lāceru, un viņš ir pieredzis, tā kā dzīves laikā viņš kalpoja viņam tā arī. Tagad sūti Lāceru, lai viņš man kaut mēles galu atzesē, mēles galu, kaut nedaudz ūdens pilienu. Tu padomā, kāds moks viņš cieta, ka viņam ūdens pilienis likās kā miljonu vērts. Viens ūdens pilienis, ja samitināts pirksts, ja, lai dzesētu mēles galu, viņš saka. Šāk, es tu cieši liels mokas. Bet Abrahāms atbild, draugs, nu, par to vajadzēja domāt, kamēr tu biji dzīves. Jo starp mums ir bezdibenis, ko neviens nevar pārkāpt. Tu šeit esi uz mūžīgiem laikiem, bet nabagais cilvēks uz mūžīgiem laikiem ir debesīs, un tur nekas nav maināms. Bagātais pieņem to, ka nekas nav maināms, un viņš saka, labi, bet man palika brāļi. Man brāļi radi palika, kurus es mīlu. Sūti Lāceru, lai viņš ceļas augšā no miroņiem un pasaka maniem brāļiem, maniem radiem, lai pasaka, ka pastāv šāda te vieta. Par to, ko mēs smējāmies, par to, ka patiešām tāda vieta pastāv. Lai brīdina viņus, lai arī viņš šeit nenonāk, lai tic uz Kristu. Un lūk, ko atbild Abrahāms, ja pareizi sakot, ko atbild Jēzus šim cilvēkam. Viņš atbild. Lūkas 16:31. Abrahāms viņam sacīja, ja tie neklauso Mozu un praviešus, tie neticēs arī tad, ja kāds no miroņiem celtos augšā. Ja viņi netic tiem mācītājiem, kas sludina, ja viņi netic Dievu vārdam, kuru sludina mācībai, Bībeles mācībai, ja viņi netic, rakstos ir rakstīts par Kristus nākšanu, ja viņi tam netic, arī tad, ja brīnums notiks, viņi neticēs. Lūk jau parādās Jēzus nostāja, jeb Jēzus sirds, Jēzus domas par cilvēkiem, kuri balstas savu ticību uz brīnumiem. Uz brīnumiem. Uz emocijām, uz redzamo, uz cilvēkiem, sajūtām, uz subjektīvām domām, uz cilvēku mācībām, ka mums māca skolā, skatāmies televīzijā, kaimiņš apskaidroja varbūt tevi, vecāki tevi apskaidroja, kā visam ir jābūt draudzē, kā viss ir pareizi, draugi. Jēzus nostājās, viņi neticēs arī tādi, ja brīnumi notiks. Draugi, brīnumi nav noteicošais. Brīnumi nav noteicošais. Ejam tālāk. Intriga paliek. Kas tad ir? Ticīs pamats. Bet intriga paliek. Mēs ejam tālāk. Jāņa evaņģēlijas 20:24. Toma ticība. Toms, viens no mācekļiem. Tas ir pēc tam, kad Jēzus ir augšām cēlies. Tas ir pēc tam, kad Jēzus ir parādījies mācekļiem. Un Toms tajā dienā, kad Jēzus ienāca un parādījās mācekļiem, augšām celties Kristus, Toms nebija ar viņiem. Un kad visi mācekļi viņam to saka, viņš saka, es tam neticu, kamēr pats neredzu un nelieku rokas viņa rētās. Pirks viņa rētās. Tātad sānos rokās rētas. Un pēc kādām dienām Jēzus atkal nāk mācekļu vidū, un viņš saka, Tomam, nu, neticīgais, lūk mans rētas, lūk, es esmu aizties aptaust un liec savus rokas, savus pirkstus manās rētās, un esi nevis neticīgs, bet ticīgs. Un Toms, ak mans kungs un ak mans dievs, viņš pēkšņi tic, viņš tikko neticēja, bet tagad viņš tic, un Jēzus saka, tāpēc, ka tu mani redzēji, tu ticēji. Svētīgi ir tie, kas neredz un tomēr tic. Tu mani redzēji, tu redzēji brīnumus, draugi, brīnumus dara arī citas reliģijas. Brīnumus dara arī okultisti un burvi. Sātans ir brīnumu meistars, un ja mūsu ticība ir balstīta uz brīnumiem, tā nav ilgspējīga.
Tas ir Dievam nepatīkams pamats. Dievs saka, svētīgi nav tie, kas aptausta Kristu, kas kaut ko piedzīvo un tic. Bet svētīgi ir tie, kas tic Dievu vārdām. Amen! Dievu vārdām. Ir viena kristīgā dziesma. Kā vārdām ticēsi tu? Dieva vārdām ticēšu es. Es dzirdēju varbūt. Tad jau vecēju. Kā vārdām ticēsi tu? Brīnumiem. Es šodien nerunāju par to, ka brīnumi ir slikti. Jēzus darīja brīnumus. Brīnumi mums palīdz ticēt, bet brīnumi nevar kļūt par pamatu mūsu ticībai. Brīnumi var palīdzēt ievest ticībā, bet tie nevar būt par pamatu mūsu ticībai. Man atkal nāk prātā viens cilvēks, kurš tas vēl bija Limbažos. Viņš ienāca dievkalpojumā, tur cits mācītājs vadīja dievkalpojumu. Es biju tikai apmeklētājs tajā laikā. Es biju apmeklētājs, mēs tur bija nedaudz cilvēku bijām. Un viņš ienāk, viņš bija tas kalpotājs. Viņš bija kalpotājs, viņš man blakus apsēdās, pasēdēja kādu brīdi. Tas domīgs. Un viņš tā diezgan skaļi pateica. Te nav svaidījums, te nekas nebūs. Un aizgāja. Un paņēma līdz kādu sievieti vēl. Arī tā sieviete iestāstīja. Nu, nevis iestāstīja, bet nu, viņš kaut kādā ziņā tā autoritāte bija priekš viņas. Aizgāja līdz ārā, jo te nekas nebūs. Te ir mācītājs, te ir mācība, te ir draudze, te nekas nebūs, jo te nav Dieva klātbūtnes. Viņš acīm redzot neko nesajūta tajā brīdī. Ja es neko nejūtu, te nekas nebūs. Tas ir cilvēks, kura ticība ir balstīta uz emocijām, uz Dieva izpausmēm. Kad mēs slavējam šeit Dievu, vai tu vienmēr ir tā, ka tu šausmīgi piedzīvo Dievu. Tad viens piedzīvo, otrs nepiedzīvo. Viens tur raud, cits tur smējās, trešais rakmeņš sevi vienkārši neko nepiedzīvo. Dievs šeit nav. Dievs šeit ir, jo kur divi vai trīs ir sanākuši kopā manā vārdā. Tur es esmu viņa vidu. Amen! Un mūsu ticībā ir jābūt balstītāji uz Dievu vārdu. Uz Dievu vārdu. Nevis uz sajūtām un apkārt redzamo, bet uz Dievu vārdu. Un 30. pantā Jēzus saka, ir rakstīts, vēl citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, kas nav aprakstītas šajā grāmatā, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Nevis, lai jūs ticētu brīnumiem, bet ka Jēzus ir Dieva dēls. Jēzus darīja brīnumus. Tā ir viņa būtība, viņš ir Dievs. Un arī draudzē ir jādara brīnumus Jēzus Kristus vārdā. Cilvēki ir jāatbrīvo, ļaunie gari ir jāizdzena. Par slimiem ir jālūdz un slimiem ir jādziedina. Finansiāliem brīnumiem ir jānotiek. 5000 cilvēks ar 5 maziem divām zīmēm ir jāpabaro. Amen! Tur visur darbojas Dievs. Bet mēs nevaram balstīties uz mūsu ticību savu celt uz šo brīnumu pamatu. Brīnumi ir? Dievs ir. Brīnumi nav, Dievs nav. Man nāk prātā kāds mācītājs, kurš teica, sarunā, ļoti sen. Man palika galvā, es par to domāju. Gāja runa par brīnumiem un zīmēm. Bet tur ir brīnumi, tur nav brīnumi. Viņš teica, nevienmēr vēsture rāda, ka nevienmēr tie brīnumi un zīmes ir noteicošais. Baptistu draudzes, viņi netaisa brīnumus. Taču viņas ir stipras. Viņam ir stipra sadraudzība. Viņi tic Dieva vārdam. Varbūt cita drauze, tur ir brīnumi, tur ir miroņcējas augšā, bez maz vai. Visi tiek dziedrināti, krīt pa zemi, izpausmes dažādas, bet drauze ir 5 cilvēki. Arī tā var būt. Uz kā balstāt viņa ticība? Uz Dieva vārdu vai uz izjūtām un Dieva brīnumiem? Šis ir tikai ievads. Šis ir tikai ievads, ko konkrēti Jēzus saka, par cilvēkiem, uz ko viņi balst savu ticību, par to mēs tālāk uzzināsim. Jāņa 4.43, un te jau būs konkrētāk. Jāņa 4.43. Pēc divām dienām viņš aizgāja uz Galilēju Jēzus Kristus. Pats Jēzus bija apliecinājis, ka pravietis nav cienīts savā tēva zemē. Viņš dodas uz apgabalu, kur viņš nav cienīts. Viņš nav cienīts. Bet viņš tur dodas. Un par interesanti, bet viņi uzņem viņu. 45. pantā.
viņu uzņēma, jo, tu, jo tie bija redzējuši visu, ko Jēzus svētkos Jeruzalemē bija darījis. Svētkos Jeruzalemē Jēzus iedināja slimos, tur bija brīnumi un zīmes, un viņi ticēja. Viņi ticēja. Nu, tā viņi uzskatīja, ka viņi tic. Viņi ticēja. Un tālāk ir rakstīts, kā viņš atnāk Galilējā, visi tic, pa viņu nāk kāds cilvēks, galma vīrs, kura dēls gulēja slims Kapernaumā. Un viņš lūdza Jēzu, lai tas nāk viņu dziedināt. Un lūk, ko Jēzus saka gan viņam, gan mācekļiem, gan visiem, kas bija klātienē. Viņš saka, 48. pāns, Jāņa 4:48. Jāņa 4:48. Jēzus saka, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat. Ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat. Jēzus negatīvi skatās uz cilvēkiem, kuru ticība ir balstīta uz Dieva darbību, uz brīnumiem. Uz to, ko Dievs dara, nevis uz Dieva vārdu. Jāņa 2:16. Jāņa 2:16. Jēzus ienāk templī un izdzen tirgotājs un balažu pārdevējs. Mācekļi atcerās, o, karstums tavu namdēļ man aprī, rakstviet no Bībeles. Un jūdi prasa Jēzum, kas tev ir devis tiesības autoritāti tā rīkoties? Rādi mums zīmi, jūdi, tauta prasa zīmi. Pat Jēzus tika kārdināts, vēlna kārdināts tukstusī, vēlnas piedāvāja, nolaidies no tempļa jumta lejā. Jo ir rakstīts, ka eņģeļi tevi uz rokām nesīs, lai tev kāja nepieturs pie akmenes. Jēzus vēlns kārdināja, lai viņš atnāk un atklājās cilvēkiem ar brīnumu. Nu, tāds šovs, zini, šovs, tā kā arī politiķi taisa šovs un tā tālāk, zvaigznes taisa šovs. Nolaižās no tempļa jumta, tur raķetes, uguns un aparatūra, un tur hologrammas. Un viņš nolaižās, un visi tic viņam, visi tic Jēzum, jo viņi redz, tas ir pārdevis, tas ir kruti. Madonna uztaisa šovu, un visi tic Madonnai. Par to pašu Viktoru Coju, ko es pieminēju pagājušajā reizi, visi tic Cojam. Cojas nomirst, te patās Latvijā aiziet bojā, 40 vai 50 cilvēki izdara pašnāvības. Ne tikai Džeksons un tamlīdzīgi cilvēki izdara pašnāvības cilvēki pēc tam, pēc viņa nāves. Arī pēc soja nāves, vesels bars, izdara pašnāvības. Uztaisa šovu. Vau, wow, mēs ticam tam, ko mēs redzam, kas ir kaut kas ir, tur kaut kas ir, jā, tur ir krūti, tur šausmīgi, tur izskatās. Viņš var visu. Mans Viktors var visu. Citam vīrs ir Dieva vietā, citam sieva Dieva vietā ir. Kaut kāds savs politisks ievirzus ir Dieva vietā. Bet, draugi, vienīgais ticības pamats, draugi, ir Dieva vārds. Neatkarīgi no tā, ko tu redzi, kas notiek tavā dzīvē. Vienīgais ticības pamats, lai tu būtu svētīts, ir Dieva vārds. Un tas jau vēl nav viss, es saku Dieva vārds, bet tā nav sprediķa tēma. Jo es vēl neatklāju, kas tas patiesībā ir pamats. Jo viss nav tik vienkārši. Ir vienkārši, bet ne tik vienkārši, kā mums gribētos. Dieva vārds. Nu, es ticu Dieva vārdam, tu paņem kaut ko izlasi un tu tagad tici tam. Vienu rakstvietu, vienu nodaļu izlasīt, tagad tu tici tam visam. Tas ir ļoti bīstam. Kaut ko izlasīt ārpus konteksta un ticēt tam. Nu, jau sāk tā bilde skaidroties pareizi. Pateikt uzreiz priekšā vai pagaidīsim vēl. Kamēr būs attiecīga rakstvieta, kas to pierāda. Ok, pierādīsim. Kādu zīmi tu mums rādīsi, ka tu to drīkst darīt? Un Jēzus saka, noplēsti ar šo templi. Es trijās dienās to uzcelšu. Viņš runāja par savu nāvi un augšā un celšanos. Un tas ir brīnums. Viņš par savu nāvi un augšā un celšanos. Viņš teica, ka es nomiršu un pēc trīs dienām augšā un celšos. Un viņš saka, vot, rādi zīmi, mēs ticēsim tad. Un viņš saka par savu augšā un celšanos, jūdi atbildi. Šis templis ir 46 gadus celts. Un tu gribi viņu noplēst vienā dienā un trīs dienās uzcelt.
Bet tā kā Jēzus nomira un augšā cēlās, visi tie, kas dzirdēja, ko Jēzus runāja par savu nāvu augšā celšanos, bija uz pauzes, bet vai viņi ticēja? Bet vai viņi ticēja? Visi tie mācekļi, kuri ticēja, Toms, Nātanēls, arī Pēters un pārējie, vai tad viņi ticēja? Visi tie cilvēki, kas redzēja brīnumus un zīmes, kuru ticība bija balstīta, o, Jēzus darbojās, brīnumus un zīmes. Visi šī tauta, kad viņi sita krustā, tur daudz bija ar viņu. Vai daudz atbalstītāji palika? Kur palika mācība ticība pēkšņi, kad Jēzus nebija tik labi? kad Jēzus pēkšņi arestēts ir un tie krustās sist un augšām sajāt pēc tam. Pat pēc augšām celšanās viņi tur staigā apsvēlēt kapā. Redzēju un ticēju, rakstīts Jānis un Pēters atnāk, kaps ir tukšs, redzēju un ticēju. Un lēnām sāka saprast rakstus. Sāka saprast rakstus. Ā, jā, Jēzus teica. Viņi līdz šim vēl nebija sapratuši, ka Jēzus nopietni runā. Viņi līdz šim nebija pieņēmuši nopietni Jēzus vārdus. Viņi nebija izpratuši rakstus. Ne rakstus, ne Dieva spēku, ne Jēzus vārdus. Bet, nu, iet laiks, nāk gudrība. Rekat 22. Pantā rakstīts, kad no Jēzus bija uzcēlējis no miroņiem, viņa mācekļi atcerējās, ka viņš to bija sacījis, un sāka ticēt rakstiem un vārdam, ko Jēzus bija runājis. Amen! Saka, kam sāka ticēt? Tikai pēc Jēzus augšām celšanās. Pagāja laiks, 3,5 gadi pagāja, kamēr mācekļi pārslēdzās no brīnumiem, no sajūtām uz konkrētu Dievu vārdu. No pasakām uz Dievu vārdu. Saki uz Dievu vārdu, pārslēda uz Dievu vārdu, un tieši mācekļi bija tie, kas izmainīja pasauli. Ha-ha! Grib būt svētīts, grib patiešām izmaiņas, fokusē savu ticību uz Dievu vārdu. Un skatās, kur tālāk Jēzus saka. 23. Pantā. Pasā svētkos Jeruzalemē esot, daudzi sāka ticēt viņa vārdam, redzēdami zīmes, ko viņš darīja. Atkal ir zīmes. Kaut kas notiek. Tur dzīves tiek izmainīts, vai tās ir zīmes gal galā. Brīmen notiek. Tas ir Mesija. Viņa, mēs ticam viņam. Un 24. Pantā Jēzus saka, bet Jēzus pats viņiem neuzticējās. Tādēļ, ka viņš visus pazina, jo viņam nevajadzēja, lai kāds liecība dot par cilvēku. Viņš pazināja, kas ir cilvēkā. Jēzus neuzticas tiem cilvēkiem. Jēzus neuzticas tiem kristiešiem, kuru ticība ir balstīta uz izjūtām, uz brīnumiem, uz ārēju redzamo. Jēzus ļoti uzsās un ļoti svētīja tos kristiešus, kuri balsta savu ticību uz Dievu vārdu. Uz Dievu vārdu. Tev nekas nav jājūt, nekas nav jāredz. Tev ir jātic Dievu vārdam. Tu pieņem kā savus dzīves pieturpunktus, kā savus dzīves mācību, kā savus dzīves noteikumus. Tu pieņem vienkārši Bībeli. Vai var tā vienkārši Bībeli pieņemt par pieturpunktiem savā dzīvē? Un tā vienkārši. Šodien, tu zini, ka Bībulē bieži vien var pretējas lietas atrast. Ārpus konteksta, izņemot pretējas. Var smagi sajaukt savu galvu. Es nerunāju par to, ka Bībula nav jālas. Es nerunāju par to, ka nav jārunā ar Dievu pašam. Es nerunāju par to, ka nav pašam jāsaņem savas personības attiecības. Bet abrīnojami daudz jaunajā derībā es sastapos ar vienu vārdu. Ārkārtīgi daudz. Sākot no rakstiem un vārdam, ko Jēzus bija runājis. Raksti un vārdu, ko Jēzus bija runājis. Es sastapos ar vārdu mācība. Vārds mācība. Ne pati Bībele, ko uzvar, bet mācība uzvar, draugi. Saki, mācība. Kas ir Bībeles mācība? Kas ir Bībeles mācība? Bībeles mācība ir... Bībeles pamatprincipu, svarīgāku principu, tātad pamatprincipu un pēc tam arī tik nesvarīgāku principu, apkopojums, kurus tu praktiski var pielietot. Apkopojums, noteikumi, tas ir kā valsts satversme un pēc tam ir likumi, kas tiek pieņemti. Tieši tā patrītā ir mācība. Lūk,
Apostoļu darbos 4:2. Apostoļu darbi 4:2. Farizeji un jūdi sadusmoti par to, ka viņi ļaudis mācīja. Un sludināja Jēzu augšāmcelšanos no mirušiem. Par ko bija sadusmoti atkritēji, tie, kas Jēzu nepazina? Par to, kad Jēzus bija. Nu, mēs darīja tikai. Nē, par mācību. Par mācību. Ejam tālāk. Apostoļu darbi 9:2. Pāvils. Šodien Pāvils, pirms tam viņš bija Sauls, Dieva pretinieks, lūdza vēstules no sinagogām Damaskā, lai atradis kādas šīs mācības sekotājs, viņus vai, vīrus vai sievas, to saistīts vēst uz Jeruzalemi. Mācības sekotājs. Saki, mācība. Mēs runāsim par mācību šodien, draugi. Mēs tikko sapratām, es ceru, ka sapratām, ka mācību ticība, kas nebija balstīta uz mācību, Jēzus mācību, viņi nebija spējīgi pastāvēt. Visi izklīda. Pēteris teica, es iešu ar tevi kopā cietumā nāvē. Toms teica, iesim kopā ar Jēzu, lai mirtu. Visi bija gatavi mirt, bet kad bija jāmirt, viņi to nevarēja. Viņi visi izklīda. Kaps bija tukšs un arī neticēja. Toms saka, kamēr neredzēšu un pirkstu, es neticēšu. Un kad ir pirksti rētās, tu esi kungs, tu esi dievs, tu esi nesvētīgs, Tom, tu neesi svētīgs, tu tavu ticība nav manai mācībai. Saki, mācība. Jēzus mācībai skaidri rakstīs. Vārdus, ko Jēzus bija runājis, un raksti. Raksti ir visa vecā derība. Un Jēzus vārdi ir evaņģēlija. Arī Pāvils un cits vēstules, tā ir cilvēka mācība balstoties uz Jēzus vārdiem. Mācība. Bībeles mācība. Ko es tagad daru? Es nevienkārši sludinu, es mācu. Labi. Ja es visas rakstvietas, kur bija vārds mācība šeit minētu, mēs rītā aizietu tikai mājās. Tepat pagulētu, tepat paēstu varbūt arī. Abrīnojami daudz Bībelēs sastopas vārds mācība, mācīt un tā tālāk. Lielā pavēle, Mateja 28. Kas mums ir jādara? Ejiet un sludiniet. Ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu mācījis, ko es jums esmu pavēlējis un mācījis. Es jūs iemācīju, tagad jūs māciet. Ko māciet? Neriku Bībeli paši mācieties. Nē, mācība! Saprotamā valodā praktiski pielietojama mācība. Balstīti teoloģiski pareizi izskaidrota Bībele. Draugi, tā ir mācība. Katrā draudzē ir visās kristiešu draudzēs ir viens pamats. Par to es vēl runāšu arī. Viens pamats. Bet ir otršķirīgas lietas, kur draudzēs atšķirās mācība. Dažādi vadības stili un tā tālāk. Pat apģērbs mācītājiem piemēram un tam līdzīgi. Atšķirās. Daudz kas atšķirās, bet pamats ir viens. Ir konkrēts viens draudzes mācība un ir pamatmācība, bez kā nevar kristiešu draudze būt kristiešu draudze. Piemēram, apostoļu ticības apliecība. Apostoļu ticības apliecība. Otrajā gadsimta pirmajā pusē tā jau bija atrodama. Kāpēc tā bija vajadzīga? Tāpēc, kad bija dažādas maldu mācības, visas faktiski vēstules, ko mēs lasām Bībelē, viss ir rakstīts, lai apkrot vilts mācības, kas noliedza Jēzu un ieved dažādas posta mācības, cilvēku atskatu no Dievu. Un tāpēc vienā vietā tā, vienā šā, visa tā laika draudze sanāca kopā, augstākie vadītāji, un izstrādāja pamatprincipus. Nolēma, ka, lūk, kā viņi skan, to sauc par apostoļu ticības apliecību. Tā ir katoļiem, tā ir luterāņiem, tā ir visiem faktiski kristiešiem, visām kristiešu draudzēm šobrīd. Lūk, kā viņi skan, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju,
un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunās Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris aprakts, nokāps ellē, trešajā dienā augšām cēlies, no mirušiem uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva labās, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atkal nāks tiesāt dzīvus un mirušos, es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgu dzīvošanu. Āmen. Sanāca kopā un noteica draudzes mācība. Pamat principi. Lūk draudzes mācības un Bībeles pats pamats. Ja kas ārpus šī pamata, tas vairs nevar Dievu. Kas nepaliek šajā mācībā, šis cilvēks vairs nevar Dievu. Jebkura draudze, jebkura kristiešu draudze, jebkura konfesija, tas ir mūsu pamats visiem. Kam nav šis pamats, tas nevar Dievu. Vēlāk rodās dažādi papildus jautājumi, dažādas citas problēmas draudzējas. Draudze aug un vairojās. Es runāju par visu draudzi. Par dažādām plūsmām, dažādām konfesijām faktiski. Ja. Viss notiek. Un 381. Gadā to sauc par Nīkejas ticības apliecību. Sanāk kā kopā visi galvenie vīri, garīgie vīri, un precizē un nolēma papildināt, tur vesels palaks ir ar papildinājumiem, pamat mācība, pie kā jāturās ar visām draudzēm. Tad Nīkejas, jeb Konstantinopoles ticības apliecība, ekumeniska apliecība. Lūk, kā viņa skan. Mēs ticam uz vienu Dievu, Tēvu visvaldītāju, debes un zemes, uz zemes, visā redzamā un neredzamā radītāju, un uz vienu kungu Jēzu Kristu, Dievu vienīgo dēlu, pirms mūžīgiem laikiem, no Tēva zemdinātu, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu un pat no patiesa Dieva, zemdinātu, nevis radītu, vienādu ar Tēvu būtībā, caur kuru viss ir radīts, kurš priekš mums cilvēkiem un mūsu pestīšanas labad nāca no debesīm, iemiesojas no svētā gara, no jaunās Marijas, un tāpat cilvēks par mums sist krustā Poncija Pilāta laikā cietis un guldīs kapā trešā dienā augšām cēlās, saskaņā ar rakstiem. Uzkāpa debesīs, sēž pie Tēva labās rokas un godībā atkal nāks tiesāt dzīvos un mirušos. Viņa valstībai nebūs gala, un uz svēto garu kungu un dzīvu darītāju, kas no Tēva un Dēla iziet, kas ar Tēvu un Dēlu līdz pielūdzams un godājams, kas runājas caur praviešiem un uz vienu svētu katolisku un apostolisku baznīcu. Mēs atzīstam vienu kristību katoliskā baznīca, mums ir vispārīga baznīca. Tas ir nešķirojot nekādas plūsmas. Mēs atzīstam vienu kristību un grēku piedošanu un gaidām uz mirušo augšām celšanos un dzīvi mūžībā, kas nāk. Āmen. Nav forši? Pamats. Lūk, ticības pamats, draugi. Lūk, ticības pamats. Ticības pamats. Bībeles mācība. Bībeles mācība. Mācība no Bībeles. Viņa nav šķirama. Kad tu lasi Dievu vārdu, tu sakārto, tu jebkurā gadījumā veido kaut kādu sistēmu, kas ir pareizs, kas nepareizs ir. Un tāpēc jau no seniem laikiem mēs lasām vēstules. Pāvils saka, turiet manas mācības. Viņš saka, manas, Pāvila mācības. Konkrētā vietā, konkrētās draudzēs. Šis te pamats, apostoli pamats, plus vietējās draudzes mācība, kas ir pieskaitīta vietējai kultūrai, vietējai geogrāfijai, nu un tā tālāk. Vietiem laikam, laika apstākļiem un tam līdzīgi. Tad ir lietas, kas var atšķirties mācībā. Bet katrā draudzē ir sava mācība. Katrā. Pat vienā konfesijā var būt daudz draudz pamatā ar vienu mācību, bet ar atšķirībām, kas ir ņemot vērā katras draudzes individualitāti kaut kādu vietu atrašanos kultūru un tā tālāk pilsētu valsti. Ja draudzes Kristu pasaulē būtu islama zemē, es nedomāju, ka mēs tur tā staigātu, kā šeit mēs staigām meitenes, piemēram, es nedomāju, ka tā būtu tur. Ja tu negribētu, lai tev nogriež galvu, es domāju, ka tu pieklājīgi ģērbtos pareizi. Dabūt vēl tīt virsot kaut kādus parāņšus savus galvu. Neko nevar skaidri zināt. Atliek vienīgi minēt, kā tur būtu. Bet tur būtu cita kultūra un būtu cita draudzes mācība. Pamatā tā pati, bet kā no tur viss būtu tālāk? To mēs nezinām. Labi, saki mācība. Mācība. Mācība.
Apostuļu darbi 19:23. Tādī laikā izcēlās liels nemiers. Kāpēc Jeruzalemē izcēlās nemiers? Jēzus augšā un cēlās, mācekļi sludina. Tie ir rakstīts mācības dēļ, velns nebaidās no sludināšanas, velns baidās no mācības, no organizācijas, no sistemātiskuma, no disciplīnas. Lūk, no kā baidās velns. Lūk, no kā baidās un visi tie cilvēki, kas tic brīnumiem, pasarg Dievs mani no kaut kādas kārtības, no kaut kādas mācības, kas man ierobežos. Bībele ne tikai dod tev iekšēju brīvību, viņa arī ierobežo tavu miesu un negrēkot. Amen! Bībeles mācība mums māca, reku ir zaļā gaisma, reku ir zeltainā gaisma, reku ir sarkanā gaisma. Mūsu draudzes mācība ir Bībeles skolā. Viss ir Bībeles skolā. Draudzes mācība ir Bībeles skolā. Visas tēmas, tās pasmiet tēmas, kas mums ir, tur ir visa pamatmācība. Pamatmācība un vēl vairāk nekā pamatmācība. Amen. Tā ir mācība. Un kas klausa šai mācībai, klausa Dievam. Kas klausa šai mācībai, tas nozīmē, ka viņam ir ticība balstītā uz Bībeles mācību, uz Jēzus vārdiem. Un Jēzus saka, tu esi svētīts. Es tikai Bībeli lasu. Nu, ļoti labi, tu vari lasīt tikai Bībeli un visu izprast. Mēs nevaram paši visu izprast. Mums noteikti ir vajadzīga palīdzība. Protams, ka apgalvojam dažādi ir jāmeklē atbildes Bībelē un tā tālāk. Mums pašiem jāmeklē Dievu vaiks. Jāizprot. Bet mācība ir ārkārtīgi svarīga. Mācības dēļ izcēlās nemieri. Saki, mācības dēļ. Kamēr tu tur sludini kaut ko pa ielām evaņģelizē, tur vēlnam jau godīgi tas, vēlns smējās. Vai man šodien tik un tik dvēseles pie Dieva pieved, vakar tik un tik dvēseles pie Dieva pieved, vēlns smējās. Vēlns tas ir patīkami. Patīkami. Jo viņi zina, ka tas ir izsmieklis. Izsmieklis. Bet, kad cilvēks iet mācībā, kļūt par stipru un nobriedušu ticīgo, lūk, tad vēlns sāk domāt. Tad vēlns sāk pretoties. Kamēr tu tur plivinies un neko nopietni, tur tā, zini, pa virspusēji Bībelē šodien to Dievs teica, vakar Bībelē to Dievs teica, pēc tā, es tad nedēļu vispār nelasīju Bībeli. To, ko mācīties runāt, tas nav svarīgi, tā mācība visu, tas ir reliģija visu. Kamēr tu tā domā, vēlns berzē rokas. Tu neesi viņam bīstams, tu neesi disciplinēts, tu neesi savāks, tev nav pieturs punkts dzīvē. Tu esi haotisks, tu tici emocijām un brīnumiem, bet netici Dievam, viņa mācībai, kas sistematizē tavu dzīvi, dara pilnvērtīgu tavu dzīvi. Tev ir konkrētas pieturs punkts. Lūk, tā ir pareizi un tā ir nepareizi. Tā mēs ejam, daram un tā mēs nedaram. Par mācības jautājumiem, piemēram, varbūt draudzes, kur draudzē veicina, lai cilvēki taisa biznesu, citu biznesu, ja? Klientus, lai ņem draudzē, un visu citu biznesu. Mūsu draudzē ir mācība, tas ir aizliegts. Mēs citu biznesu netaisam, kā vien ar īpašām atļaujām no prezidenta. Nu, ja tur mācība uzskata, ka tur kaut kur vajag kaut kāds sadarbība, minimāla sadarbība. Mēs viens pie otra nestrādājam, mēs neiestājamies darbā viens pie otra, izņemot kādām īpašām gadījumiem, kad tur ir galīgi kāds ir nomirst bez maz, vai tad vajag palīdzību tur. Mēs to nedaram. Kāpēc? Mums ir savi iemesli. Kāpēc mēs to nedaram? Un pieredze rāda, ka tie, kas laiž biznesu savā draudzē, draudzes šaļās un jūk ārā. Tie, kas to nedara, draudzes paliek vienota. Jo tik līdz vienam lielam biznesmenim sakāp kaut kas galvā, apie viņa pusi draudzes strādā. Kas notiks? Lūk, vienkārši mēs biznesu draudzēs savā starpā netaisam. Mēs pelnām naudu uz to cilvēku ārpus draudzes rēķina. Amen. Lūk, es tev negribēju atgādināt kaut kādas noteikumas draudzes, bet es vienkārši gribu tev paskaidrot. Ir viens konkrēts draudzes mācības. Šajā ir tā. Tas ir otršķirīgas lietas. Tas nav dzīves, nav uz jautājums, bet dažiem ir. Pamat mācība, lūk, šīs te ticības apliecības. Mēs ticām, ka Jēzus ir miris un augšām cēlies. Viņš ir Dievs, vienlaicīgi cilvēks. Trīs dienas viņš bija kapā augšām cēlās. Ik viens, kas tic uz viņa evaņģēliju, tiek izglābs un iemanto mūžīgo dzīvību. Lūk, pamats.
Mūsu pamats ir personīgas attiecības ar viņu, personīgas lūkšanas, personīga Dieva iepazīšana, Dieva mācība. Tu zini, kas ir personīgas attiecības ar Dievu? Ne tikai personīgas attiecības, tikai pats visu. Klausies, bet kas ir PADM draudzē, kā domā? Vai nav Bībeles skolā tēma gadījumā? Vai Bībeles skolā nav tēma PAD? Tātad personīgas attiecības ar Dievu mūsu draudzē ir mācība. Atnesiet man grāmatu. Visus mans grāmatas atnesiet. Mācība. Tur pat ir smalki aprakstīts visu no Bībeles. Kā varu iemācīties lūgt Dievu? Kā es varu kultivēt personīgas attiecības ar Dievu? Lūk, mana grāmatiņa kāpnes debesīs. Tā nav mācība. Tā ir vienkārši mana liecība jaunības dulumā. Ok. Liecība. Personīgas attiecības ar Dievu. Tā ir mācība, lūk. Mācība. Tu viņu lasi, tā ir mūsu draudzes mācība par to, kā lūgt Dievu. Kā izveidot pašam savas personīgas attiecības ar Dievu. Savas personīgas attiecības ar Dievu. Nevis tā, kā te viss smalki ir precīzi kā tā, bet tas tev palīdz savas izveidot. Laulība. Te ir visi draudzes noteikumi, visi, ko Bībeles saka. Ne jau draudzes noteikumi, bet nu, Bībeles mācība par to, kā meklēt savu dzīves biedru, kā precēties tur un tā tālāk. Kā tā uztaisīt visus dekorācijas šeit un visus tādas lietas. Nu, tas šeit nav. Patiesība par sektām, nu, vispār mācība. Arī mācība. Kā kļūt bagātam? Uz Bībeli balstīt? Mācība. Šeit nav rakstīts, kā kļūt miljonāram. Bagātam. Ar vairāk naudas, mazāk naudas, bet dzīvot pieticībā. Pārticībā. Pieticībā. Pārticībā. Nu, mājas grupa vadītāja rokas grāmata. Ne tikai uz Bībeli balstīta, bet arī uz draudžu pieredzi balstīta. Uz lielu draudžu pieredzi balstīta mācība, kā būt labam grupu vadītājiem. Un kāpēc vispār vajadzīgs grupiņas? Mācība. Vēl par mācību. Vēl par mācību. Romiešiem 16:17. Es lieku jums, brāļi, pie sirds. Ņemiet vērā tos, kas rada šķelšanos un pretestību. Kam pretestību? Viņš pretojās Pāvilam, mācītājam, līderim neklausa. Nē, viņš saka, pretestību mācībai. Tai mācībai, ko esat mācījušies, vairieties no viņiem. Tātad. Te neiet runa par cilvēku, draugi. Mēs sekojam mācībai. Saki mācībai. Mēs sekojam mācībai. Protams, pirmkārt, tas ir Dievs. Mēs sekojam Dievam. Bet arī es sekoju mācībai. Ja mācītājs šeit nebūs, šeit būs mācība. Un tu esi drošībā. Būs cits vadītājs. Cerams. Būs cits, kurš sekos tai pašai mācībai. Pilnveidos un mācīs to pašu mācību. Bībeles pamats. Bībeles mācība. Bībeles mācība ir Bībeles principu apkopojums saprotamā veidā. Kā izdarīja luterāņi? Tu zini, ka luterāņi izgāja no katoļiem. Un tika izveidots, uzrakstīts katehisms. Es dzirdēju tādu grāmatiņu. Katehisms. Katehisms, katehisms, kā tur, kas viņus sauc. Tā bija arī mana viena no pirmām grāmatām, ar ko es iepazinu Dievu. Es atturu Bībeli, lasu un kaut kāds sviests. Lasu evaņģēliju, veco darību nelasi. Ko? Tad lasu tos evaņģēlijus, vienu evaņģēliju, otru evaņģēliju. Es lasīju tikai tāpēc, kad jālasa. Es biju jaunpiedzīmes, es biju degu visu emociju. Vau, muļķīgs maini. Un? Es sāku lasīt Bībeli tikai tāpēc, ka ir jālasa Bībeli. Dievs teica lasīt Bībeli. Un es daudz kaut ko tur sapratu. Es ļoti maz kaut ko tur sapratu. Bet tikai lasīju, studēju, kamēr sāku vairāk izprast. Kas tad man palīdzēja? Katehisms.
kas izskaidroja Bībeles principus saprotamā valodā. Un starp citu, mēs domājam, vai tur atšķirās tur tai draudzei, atšķirās tur tie baptistiem, vai atšķirās draugi vispār viņu mācībā. Varbūt atšķirās kaut kāds veids šobrīd, kā noteikti dievkalpojumu veids, kā viņi dzīvo varbūt kādi. Bet viņu paša mācība praktiski neatšķirās no mācības, kas ir katrā protestanta draudzē. Varbūt paši bieži nedzīvo tā, kā ir mācībā. Bet katehizmā tur ir viss ļoti skaisti un smuki. Bībeles mācība. Te bija mācītāji, kas nāca un mācīja. Tie bija mācītāji, tā bija skola, tā bija Bībeles koledža, kurā es mācījos. Lūkas palīdz izprast. Pēc tam tu dzirdi, kā mācīties māca, tu lasi grāmatas, un pēc tam tu meklēji Bībelē apstiprinājumu tam visam arī. Un kad es esmu konkrētā draudzē, es sakoju konkrētas draudzes mācībai. Amen. Konkrētas draudzes mācībai. Un Pāvils saka, vairieties no tiem, kas nesako mācībai. Kas bubina pret mācību. Vai viņš bubina pret mācītāju, bubina pret līderi? Nē, viņš jau pret mācību iet. Pāvils saka, vairieties no viņiem. Es atgādinu, ka viss šis apustuļu vēstules pamatā visas ir malda mācība apkarošanai. Uzrakstītas. Vēl kāda rakstvieta, lai mūs nostiprinātos domāšana. 2. Timotejam 2.17. Viņu mācība kā sērga izplatās. Tāda ir Himenejs un Filēts. Kāpēc raksta Timotejam Pāvils? Ir mācība draudzē. Ir draudzes mācība, ko Pāvils ir mācījis. Bet ir kādi cilvēki, kas mācīs savus mācības. Lūk, tā ir pareizi. Nāc uz manu draudzi, te tā ir pareizi. Tu zini, kas notiek? Kad kāds uzskata, ka tur ir pareizi, un tāpēc visur ir pareizi, draugi. Un tu esi tajā vietā, kur tu uzskati par pareizu. Kur tev Dievs ir ielicis. Kas notiek tad, kad nāc uz manu draudzi, tur ir labāk. Tur ir pareizi mācība, tur ir nepareizi, tur ir mācība un tam līdzīgi. Un viņi runā par kaut kādu otršķirīgām lietām. Pamats visur pa lielam vienās. Kas notiek? Es laikam to jau kaut kur pieminēju, bet gribu vēlreiz pateikt. Tātad es pazīstu mācītāju, tepat Latvijā, kuram bija 200 cilvēku liela drauze, kurš trīs reizes sāka draudzi no nulles. Sāka draudzi no nulles. Trīs reizes. Viņš ir daudzas gadus. Viņš bija ar Dievu jau pirms maniem, tur jau sen jau, un jau bija draudzi viņam tad jau, kad es pie Dievu nācu. Vienu draudzi uzcēla, tur bija 200 cilvēki, tur bija kalpošanā, tur viss notiekās, izjuka. Akal uzcēla, izjuka. Trešo reizi uzcēla, izjuka. Un tagad akal sāk celt. Iedomājies? Akal sāk celt draudzi mācītājs. Un viņš interesanta lieta atklāja. Viņš teica tā, izjuka draudzi, mēs prasījām, kāpēc izjuka draudzi. Bija cilvēki, kas bija par viņu stiprāki, viņš saka, nu bija... Tie, kas mācīja citas mācības draudzē, kas teica, tur ir pareizi, lūk, tur ir pareizi, tur ir internetā, lūk, tā māca pareizi. Un viņi sajauca draudzi cilvēkiem prātu, notika šķelšanās. Nu, viens aizgāja ar to, viens uz turien, cits uz tur aizgāja, iziet kaut kur, iziet ārā no konkrētas draudzes mācības, no draudzes. Un viņš teica, no tiem 200 cilvēkiem, kas izgāja citur, aizgāja līdz citiem, nu, tiem, kas nebija mācītāji, kas bija šķēlēji vienkārši gudri izskat. Oi, es sakoju tā, draugs seko draudzes mācībai savai un savam mācītājam. Amen. Jo mācītājs māca to, kas no Dieva viņam ir jāmāca. Dieva mācība balstoties uz Bībeles pamat principiem un ved konkrētā virzienā draudzi. Un tu esi stiprā draudzē, būsi arī stiprs pats. Būsi stiprs, tu būsi stipra draudzē. Un viņš teica, visi tie cilvēki, 200 cilvēki, kas aizgāja citur, viņš teica, ar Dievu ir tikai viņš, viņa dēls un viņa ģimene. Pārējā vairs vispār nav ar Dievu. Vairs vispār nav ar Dievu. Tāpēc, ja kādreiz tev kāds saka, nāc uz mani draudz labāk, un arī tev nevajag vilkt no cits draudz, ja cilvēks reāli apmeklē citu draudz, viņš reāli apmeklē. Es nerunāju, ka es esmu tas, pie tādus konferences, pie tādus, viņš... Tikai vienreiz gadā aiziet. Ja? Viņš nav tas, viņš nav nekas. Viņš ir jāglābi. Ja? Bet, ja cilvēks reāli apmeklē, viņam ir mācītājs, viņam viss ir, un tu saki, nāc te pie mums. Ja tu zini tāds cilvēks, kas kaut ko tādu dara, tu zini, ka šis cilvēks ved ārā cilvēks no mācības un no Dieva. Viņš ved prom no Dieva cilvēkus. Lūk tev pierādījums. 200 cilvēku un tikai ģimene palika ar Dievu. Iedomājies?
Bet visi domāja, ka viņi iet pareizā virzienā. Lūk, te mācību, ko viņš te multi, nav labi. Kaut kas personīgas lietas, personīgas emocijas, brīnum mīn, brīnum nav. Es domāju, ka draudzē jābūt ir tā. Es domāju, ka mācītam jābūt ir tādam. Es domāju, ka nav lietās jābūt ir tā draudzē. Es domāju šito, es domāju tā. Tad nav svarīgi, ko tu domā, kā jābūt ir svarīgi Dieva mācība. Ir svarīgi Bībele, Dieva vārds, ir svarīgi lasīt Dieva vārdu, klausies prēdiķus, mācies, studē Bībele, iedziļinies Bībelē. Es katrus prēdiķu draugi, kāpēc mums reizēm ir tik liela pretestība? Tu zini, kāpēc? Jo mācība rada pretestību, apļurināšana rada tikai līdzjūtību. Mācība radīja nemierus Jeruzalemē. Nemierus. Kad Pāvils mācīja Efezā, tas radīja nemierus. Kas radīja? Mācība. Nevis vienkārša sludināšana, bet mācība. Protams, ka tas sludina arī var izraisīt nepatīk, bet tas tās mazas un lokālas tikai. Bet kad ir mācība, kad jūs aug un attīstās, gaidi uzbrukumus. Ja tev mājas rupa aug un attīstās, gaidi visārs dīvaiņus. Šizo, mizo un tā tālāk. Gaidi visādas rakstītājas un dažādas ķēmus. Gaidi dažādas, kas teiks, to tur ir labāk un tur ir labāk. Un internetā tāds mācīties un tāda grāmata. Nē, man ir labi, tur, ko es esmu. Es ticu mācībai tā, kā Dievs to ir paredzējis. Kur ir mans draudz? Es esmu savus draudzes patriots. Punkts. Velna uzdevums ir izvilkt tev no mācības. Lūk, kāpēc Pavels. Lūk, es katrus prēdiķi, kas gatavoju, es ņēmu Bībeles komentārus no teologus. Ne jau vienu, bet daudzus salīdzinu visu šīs rakstvietas. Un es runāju patiesību. Labi, es kādreiz varu pateikt, tas nav mūsu draudzes mācībā, ka jāsaka, ir kaut kāds žargons vārds reizēm. Ja? Tas nav mūsu mācībā. Tas ir mans personīgais tāds. Man patīk. Man tā šķiet, ka man ir saprot tad arī. Man tā sajūta, ka man tieši tad saprot. Tu stāsi gudriem vārdiem, tevi nesprot. Kad tu pasaki tā normāla lietas īstā vārdā, aha, jā, un poņel. Šodien vēl neviens nav bijis. Es labojies jau kārto reizi. Kārto reizi esmu labojies. Skaties, 2. Timotejam 4.3. Nāks laiks, kad viņi nepanesīs veselīgo mācību, bet uzkraus savu mācītājus pēc pašu iegribām, ka nu ausis niez. Pilns internets ar šitiem mācītājiem. Nu, pilnīgi nav vārdu. Normālu vārdu. Skaties, 2. Jāņa 1.9. Ik viens, kas atzīst no Kristus mācības, un ik viens, kas aiziet no Kristus mācības un nepaliek tajā, ir bez Dieva. Tam, kas paliek šajā mācībā, ir tēvs un dēls. Amen. Mācībā ir rakstīts. Mācībā. Es tev saku, ieej Bībelē, interneta Bībelē, un ierakst vārdu mācība vai mācīt vai mācīt. Paskaties un palasi. Vai mācīt kaut ko lei vai runā no Dieva. Mums ir vajadzīgs veselīgs, normāls, skaidrs, praktisks, Bībeles skaidrojums. Mums ir vajadzīgi konkrēti norādījumi, draugi. Es pat draudzē mācu to, ko Bībele nesaka mācīt, precīzi to, bet Bībele atbalsta to mācīt, piemēram, kā uzsākt savu biznesu. Arī to mēs mācam. Mēs visu mācam. Kad notiek laulības, tad pirms laulībā mums ir pirms laulības konsultācijas. Es mācu, kā darīt to. Nu, tur nav bildīs, nekas uzskatāms nav. Sīkumos, nē, es domāju, paši atrapsies kaut kā. Bet tu kaut kādas pamata lietas, kas ir svarīgas, priekš tā. Tā ir mācība, draugi. Mēs nevaram dzīvot. Evaņģēlis, Jēzus ir dzīvs. Nu, dzīvs. Jēzus ir dzīvs. Ar to ir pamāc, ka Jēzus ir dzīvs. Jēzum ir mācība. Lai darītu mūs par pilnvērtīgiem cilvēkiem, stipriem, kuru nams ir cels uz cietas klins, kad vēji pūš, straumis nāk, viņš pastāvēs, aiziet līdz galam un saticinās šo pasauli. Amen! Tu esi stiprā draudzē, amen! Halleluja!
Dod skaistu slavu Dievam! Halleluja! Oh, kas tas bija? 2. Timotejam 3.10. Bet tu esi sekojis, Pāvils saka Timotejam, kam mēs sekojam? Bet tu esi sekojis manai mācībai. Bija Pētera mācība, Toma mācība, Natanaela mācība, Filipa mācība. Visiem bija pamats viens, bet katram bija savas mācības savās valsts daļās un kontinentu daļās. Un viņš saka, Pāvils Timotejam, tu esi sekojis manai mācībai. Manai mācībai. Saki, manai mācībai. Manai mācībai. Pat mājas grupiņas atšķirās. Mums ir 100 mājas grupiņas šobrīd. Sotaks. Un katrā tajā grupiņā, ja tu aiziesi ciemos, ja tu nē. Aiziesi ciemos, katrā atšķirsies kaut kas. Katram vadītājam ir dota, piemēram, pusstunda, viņš var sprediķi izstirizēt. Otra pusstunda no sevis viņš var mācīt. No sevis, ko pats saņēmis. Aktuāls vajadzības tieši viņa grupiņā. Es nezinu, kāds vajadzības tieši tavā grupiņā ir. Tur vajadzīgi tava paša vadītāja, viņa vadība un mācība tur jau. Saproti? Kas balstās uz visu draudzes mācību. Bet draudzes mācība jābalstās uz apostuļa apliecību. Amen! Ja mēs gribam būt tiešām Dievu gribā, tu paliec gudrāk šodien. Amen! Noslēgumā gaidā ļoti interesants stāsts. Viss noģības. Skaties! Romiešiem 6.17. Pateicība Dievam, Pāvils saka, ka jūs, kas bijāt grēka vergi, no sirds esat kļuvuši paklausīgi man, Dievam. Ne, paklausīgi mācībai, kurā esat mācīti. Paklausīt. Iesākumā bija vārds, vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs, amen? Tad Bībeles mācība ir kas? Dieva izpausme, Dieva grība, Dieva apsardzība tev. Super! Lūk, ka bez velns tā baidās, lūk, ka bez velns raustās un klepo. Kad zirg mācība draudzē, tiklīdz mācība izskan šeit tā vēl aizrijās. Un viss tāds šizo mizo pēkšņi kļūst aktīvi. Oi, mācība, mācība parādījusies, man ir beigas. Tiešām tev ir beigas. Mācība, tev jābūt kaut kur iekšā. Lūk, tev brāļi un māsas. Te tava mācība, te tavs nāms galā, aleluja. Te tu var uzvarēt. Apostuļu darbi 2.42. Apostuļu 2.42. Un tie pastāvēja apostuļu mācībā un sadraudzībā un maizes laušanā un lūkšanās. Kā pastāvēja? Mācībā. Bet kas ir sadraudzība? Tu ar savu grupiņu, es kādreiz kaut kur aizbraucis, aizgājis kaut kādā izklaidē kopā ar grupiņu, esi? Kas tas ir? Sadraudzība? Mācība. Mācība tā ir. Jābūt draudzē, grupās, sadraudzībai. Tā ir mācība. Šeit nenotiek nekas no apakš, viss no augšas notiek. Tāda ir mācība, mēs sekojam. Jo mēs zinām, ir izdomās, sen jau ir skaidrs, ka Jēzu bija savu grupiņā, vēl, un viņš kopā ar viņa laiku pavadīja. Ir Bībeles mācība. Un mēs to pašu darām. Un mēs varam arī izskaidrot, kāpēc to vajag. Tas ir svarīgi mums pašiem sadraudzībai. Dieva vārda arī izplatīšanai. Un tas, lai mēs celtos un augtu. Nu, pēdējā tāda rakstuvieta. Apostoļu darbi 20.31. Esiet nomodā, pieminēdami, ka es 3 gadus, nakti un dienu, neesmu mitējies ar asrām ikvienu pamācīt. Pieminiet, es neesmu mitējies ar asrām ikvienu pamācīt. Es šobrīd nedaudz esmu atslaugos no šī darba, bet ar gadiem es zvanīju vieniem un tiem pašiem cilvēkiem. Vieniem un tiem pašiem cilvēkiem. Katru nedēļu, vienu stundu es veltīju vienam cilvēkam. Katru nedēļu. Man bija tāda 2 vai 3 dienas, kuras es zvanīju, un tad viss tā diena faktiski arī sanāca. Tur laiks ar Dievu, pēc tam zvanīju. Un mācīju. Uzklausīju viņu problēmas. Un mācīju. Un tev vajag tā, vajag šitā. Tev vajag biznesu sākt. Sola pa solim. Tagad biznesā tur. Tagad biznesā šitā. Tagad man vairs nav jāmāca. Tagad man vairs nav jāzvana. Pagāja kā 7-8 gadi. Viņi kļuvuši pastāvīgi. Viņi ir iegājuši mācībā. Šī mācība ir kļuvusi. Tas ir, zini, tā kā es skatījos šodien
man pa priekšu mašīna brauca. Un skatos, stūra viņam ir labā pusē. Angļu mašīna. Es domāju, kā es varētu braukt Anglijā? Tu esi par to padomājis. Ja tu esi jauns šoferis, tu saki mierīgi. A, ja tu esi vesels šoferis, es no 18 gadiem braucu. Ar smago mašīnu, pirmkārt, es braucu sākumā, pēc tam tagad ar pusvieglo. Tev tas viss ir zemapziņā. Zini, man mājās tualetei saplīsā, nesaka nevienam tikai, saplīsā tas aizslēdzamais. Tie, kas būtu pie manas siemās, uzmanīgi esat. Es ieeju tualetē, aizslēdzu, gribu iet ārā, daudz pie durvīm, labi, ka tā sieva bija tur mājas kaut kur. Kaut kā attaisīja tur vaļā. Un es zinu, ka es būšu ieslēgts. Es kā skrienu uz tualetē, tikai aizslēdzu. Un man kāds, nu, 5-6 reizes kā skrienu to aizslēdzu, kamēr vēl 2 reizes palika iekšā. Nu, un tagad jau ir labāk. Situ pa durvīm, tur palīgā. Un pēdējo reizi knapu tā bija vaļā vispār. Un tāpat ir arī ar mācību, ka tu pieņem draudzes mācību, tu sāc praktiski, tā ir praktiski pielietojuma mācība. Tu sāc praktizēt, o jā, tas darbojās, tas notiek, vo, tas kļūst par daļu no tevis. Tu kļūsti par to. Tu kļūsti par daļu no Dieva vārdu, no Dieva, daļu no Dieva. Tu sāc dzīvot, kā Kristus dzīvo. Tu sako viņam, tu esi Kristus māciklis. Vai nav brīnišķīgi? Amen! Nu, solītais stāsts. Solītais stāsts. 1808. Gads. Kāds angļu kuģis, tehniskais kuģis, viņš piestāja pie kādas salas, kura kartē gan ir atzīmēta, bet... ar nepilnībām. Un šīs salas viņš atrod tādas interesantas ādas krāsas cilvēks. Šie kuģa kapteins, kuģa matroža, atrod interesantas cilvēks uz šīs salas. Ne to Baltija, ne to Iezemieši, klusa okeānā. Tas ir apmēram tur, kur Tahiti salas. Salas sauc Pitkerna. Ir viens vīrietis, Džons Adams, un 24 bērni, sievietes, 10 sievietes un 24 bērni. Ar bībeli, viņš tur ir mācītājs, viņš lasa bībeli un māca bībeli, un viņš uzņēmies tā kā priestara funkcijas. Atroda šādus cilvēkus. Bet tā ādas krāsa dīvaina. Un tagad sāksim... No paša sākuma, kas tad notika un kāpēc uz vientuļas salas pēkšņi atrod vienu Džonu Adamsu, 10 sievietes un 24 bērni. Bībele, kas šobrīd ir muzejā, kaut kur Londonā, laikam. Kas tā ir par salu, kas tā ir par cilvēkiem? Kas tas par Džonu Adamsu? Vai kāds ir ēdis šokolādi Bounty? Bounty. Kas patiesībā ir Bounty? Tā nav tikai šokolāde, tas ir kuģa nosaukums. Angļu flotes, kara flotes kuģis. Viņi uzbūvēja kā, nevis kā kara kuģi, bet kā tirniecības kuģi vai kaut ko tam līdzīgu. Viņam bija ļoti labas dažādas īpašības šim kuģim. Un Anglijas flote to nopirka. Nopirka. Tas ir apmēram 1700 gadu beigas. Anglijā ir jautājums, tātad Anglija bija impērija, un bija tāds interesants jautājums. Viņu kolonijās, vergi tātad strādāja plantācijās, viņi daudz ēda, protams, viņi bija jābaro. Slikti baro vergu, viņš nestrādā labi. Un meklēja alternatīvas vergu tātad lētākai pabarošanai. Un kaut kādi botāniķi tur tā tālāk, bija izdomājuši veidu, ka tur, kur ir Tahiti, tur pie klusa okeāna, tur aug maizes koks. Un šis maizes koks ir labs uzturā un lēts auzēšanā. Tāpēc pēc vairākiem gadiem tomēr tiek pieņems lēmums, ka sūtīs ekspedīciju uz Tahiti no Anglijas. Tas ir daudzi, daudzi tūkstoši kilometri no Lielbritānijas.
ar koka kuģīti, ar bounty sūtīs, tātad, lai nopirktu šajā, no vietējiem iezīmiešiem, nopirktu šo stādus, tūkstos stādus, atvest uz Angliju, atvest uz šīm kolonijām, iestādīt un tādā veidā veicināt šo biznesu. Tās bija plantatori intereses un arī valsts intereses. Par kapteini izvēlās jau pieredzējuši kapteini, uzvārds Blais. Un šis ceļojums briest tās ļoti interesants un tās, kas sola to popularitāti un slavu. Un tāpēc daudzi dišķiltīgi vecāki bīdīja savus bērnus komandā pie Blaja. Viljams Blais. Kapteins bija ar morāliem principiem, ļoti disciplinēts, tās, kurš rūpējās par komandu, un arī ļoti stingrs. Mācīts kapteins, uzsams savai valstī. Lūk, tās viņš bija. Reizēm varēja būt arī diezgan skarps. Tieši komandas izvēlē. Loma spēlē tas, kad vecāki dažādiem jauniem arī mācītiem, nemācītiem dažādiem oficieriem, viņi iebīdīja savus bērnus tur. Viens no viņiem bija Kristians Flečers. Tad divi galvenie cilvēki, kas figurē, ir kapteinis Viljams Blais un Viljams Flečers. Un notikums, ko es stāstīšu, nav filma, nav grāmatā. Notikums ir reāls, balstīts uz reāliem faktiem. Tāpat diezgan maz vietas bija matrožiem, tāpēc, ka tur bija paredzēta vieta, kuģis nebija liels. Bija paredzēta vieta šiem stādiem. Valdība ļoti ilgi vilcinājās atļauju šajā kuģa izbraukšanai, kamēr sagaidīja decembrī, un tas bija 1787. Gads decembris, kad bija sabojājušies jau laikapstākļi, beidzot kuģis dabūja atļauju izbraukt. Uz klāja bija ap 50 cilvēkiem kopā, kaut kur 50, nedaudz pāri 50 cilvēkiem. Matroži, oficieri, pavārs un ārsts un tā tālāk, viss, kas kam tur bija jābūt. Par palīgu izvēlējās viņš tieši Viljamu Flečeru, par savu tuvāko palīgu, kapteiņu palīgu. Jūras ceļojums bija ļoti grūts un tāls. Dažādas pārkāpumus stingri sodīja, uz kuģi bija stingra disciplīna. Kapteiņam bija mērķis, un viņš to bija apņēmies izpildīt kopā ar komandu. Viņi nonāk šajā Tahiti salā pēc 10 mēnešiem. Tā ir paradīze priekš arī jau šobrīd atpūtniekiem. Šobrīd šīs salas dzīvo apmēram ap 200 tūkstoši cilvēkiem. Vēl nesen tur bija vesela kardarbība, buntošanās un tā tālāk. Bet Tahiti sala ar brīviem seksu uzskatiem. Tātad pirmais, kas notiek, atbrauc kuģis. O, Baltie dievi atbraukušie. Brauc ar laiviņām uzreiz, jau brauc vietējās meitenes ar kailām krūtīm. Viņas brauc. Virsaitis tas savas konkrēta reģiona valdnieks sūta savu sievu kapteinim, lai pamēģina. Kapteinis to nedarīja. Viņam bija morāls principi. Matroši gan to izmantoja. Īsāk sakot, viņu šīs salas nozīvoja 20, pār pa 20 nedēļām, 3 mēneši. Brīvais seks, jāstrādā tur praktiski ir ļoti maz. Un bija jāgaida, kamēr tie stādi izaugs. Viņi atrada dāvanas no karaļa Georga, tur lādi tam virsaitim, ar spalvām, tur tāds tikai indiānis. Nu, indiāņiem ir līdzīgi, ir tādi. Atrada dāvanas un prasa, ka karalim Georgam vajag stādus maizes, ko okay, būs tev stādi, rekur ir sievietes, rekur viss ir. Rituālās dejas, tur ir visās, tur deji un daņš un viss notiekās. Viņi tur 3 mēneši tikai pasakā dzīvo. Ja domāju, no kuģa, kur bija disciplīna tikko, kurš kaut kur devās, tie būtu paradīzē. Cis tur iemīlās, samīlās, līdz ausīm tur šausmās. Un disciplīna, tieši komandas disciplīna sāk sarukt. Kapteins tur cīnās un sāk bubināt arī, protams, ka Flečers, viņa tuvākais palīgs, tam ir savu tur meitenu arī un tā tālāk. Sāk tur bubināt jau, īsāk sakot, notiek kaut kas tās nelāks starp komanda un kapteinu un starp vadību un starp pārējiem.
Un pienāk laiks doties atpakaļ ceļā. Tūkstoši tādas iekrāja kuģī, viņi dodas atpakaļ ceļā. Trīs nedēļas viņi ir jūrā un 1789. Gadā uz kuģa notiek bunds sacelšanās. Notiek sacelšanās. Vēlāk tiesā tika noskaidroti visi apstākļi. Zināmi nav tikai paša Fletčera viedoklis. Pārējo viedoklis visiem ir zināms. Un bija divi iemesli tikai minēti, kāpēc sacēlās šiem matrožiem tā tālāk. Kāpēc sacēlās? To oficieru radinieki augsts personas valdībā, tie apvainoja kapteini. Pārāk stingrs bija un tāpēc sacēlās. Citi apgalvoja, arī kapteini apgalvoja, ka tā bija izvirtība. Tā bija izvirtība. Matroži un oficieri, kuri bija disciplīnā, kuri bija vienā mērķī un mācībā, pēži tik viegli atpakaļ sajā bija sadumpoties. Kāpēc? Nu, tur bija tik labi. Tur palika mūsu sievietes ar visām veneriskajām slimībām pie tam vēl. Notiek bunds. Un mans viedoklis arī ir, ka tas bija izvirtība. Ja arī kaut kāda doma sacelties vai nē, turp ceļā nebija, atpakaļ ceļā bija. Trīs nedēļas pēc atbraukšanas. Pats Fletčers teica tā, es te esmu kā ellē uz šī kuģa. Tu neskārēji dzirdies tādas teicienas. Šausmas, kas te notiek. Es te slikti jūtos. Te mīlestība pamaz ir. Nezirdējis? Mīlestība pamaz. Un vainīgs ir mācītājs, draudzes mācība ir vainīga un tālāk ir vainīga. Tikai ne pats. Vienmēr tādu tekstu pamatā ir izvirtība. Grēks, vienkārši grēks. Es gribu tur atpakaļ. Un mirkļa kārības dēļ esmu gatavs maksāt visu. Viņi samuntojās, tātad arestē kapteini, un viņam pa lielu pārsteigumu kapteinim līdz dodās puse no komandas. Izrādās, ne visi domāja tā, kā šie buntinieki domāja. Dažus paturēja apcietinājumā uz kuģa. Kapteini lojālo cilvēks. Un pārējie dodas apakaļ uz kurieni? Uz Haiti. Tahiti. Viņi atgriežas, viņi... Tur viņam tas sievietes, tur jau labā dzīve. Bet tā labā dzīve ļoti ātri beidzās. Jo viņi pēkšņi saprot, ka tas jau tā nepaliks. Sūtīs kara kuģi, lai viņus arestētu. Jo par buntu uz kuģa bija nāves sots. Par visiem, kas neatbalsta kapteini, nāves sots. Viņi baidījās, ka būs izreikināšanās. Un viņi nolēma laist uz kāru, ņemt līdzi savus meitenes, ņemt līdzi kādus vietējos vīriešus vēl, Tahiti vīriešus. Un sākt jaunu dzīvi uz kādus citus salas. 600 km no Tahiti, viņi atrodas salu, kur arī ir vietējā iezīmieša, iedzīvotāja kaut kāda, bet kas nebūs, nebija tik labvēlīgi, kā Tahiti salas iedzīvotāja. Viņi uzstāja savu fortu, sāk atvadīt līdzi cūkas un visādus dzīvniekus, atvadīt līdzi savu sievietes un tā tālāk, un sāk tur dzīvot. Bet kas notiek? Tavojas salā pēc neilga brīža. Visi šie vietējie sašķaļas vairākās naidīgās grupās. Jo vairs nav kapteiņa. Jau vairs nav nekāda likuma, vairs nav nekāda notiekuma. Vairākās naidīgās grupās. Tāda pamatgrupa ir tieši Kristians Fletčers pamatgrupā. Viņam sako 9 matroži. Pārējie, tur pirmais konfesam notiek jau, divi tiek nogalināti jau, iezīmieši nāk uzbrukumos vēl. Tad viņiem sievietes pietrūks baltiem eiropiešiem tur. Viņi grib dabūt sievietes no tiem iezīmiešiem, tie nedod. Šie sāk kariņu, divus nogalina, 120 vietējos nogalina, jo vietējiem bija tikai bulls un šķēpi. Tiem bija normāli ilgabaliņi, normāli šaujumieroči. Līdz dzīve tur šī sala kļūst neiespējama. Viņi cenšas izdomāt noteikumus, mācību. Noteikumus, kā jādzīvo mums šīs salas. Negrib noteikumus, viņi nespēja vienoties, jo nav kapteiņa, nav kuģa, nav vadības, nav mācības. Nav vairs vīzijas. Viņi dodas apakaļ uz Tahiti salu un visi pārējie, kas bija sacēlošies komandas tie dalībnieki, paliek Tahiti. Tātad. 16 cilvēki paliek Tahiti un 9 dodas atpakaļ uz citu salu. Fletčers kopā ar 9 citiem. Tad 9 matroži kopā.
Viņi dodas un meklē kādu citu salu. Atrodas salu Pitkerna, 5 kilometrus tāda sala, 4,6. Nu, tur galīgi maza sala, bet kur ir vismaz ir ūdens, un viņi atmetās tur uz dzīvi. Paņem līdzi, nozogas ievietas sev līdzi, un vēl līdzi atbrauc daži vietējie, kā mēs to var teikt, aborigēni, daži līdzi arī. Nu, viņi sāk tagad jaunu dzīvi. No tiem, kas palika uz salas Tahiti, no tiem, divi aiziet bojā savos konfliktos, viņi iesaistās tur starp ciltīm visādi kari, divi iet bojā, pēc tam atbrauc viņiem pakaļ kuģis Pandora, tātad Angļu karakuģis, kurš meklē tieši viņus, viss arestē un ved apakaļ uz Angliju. Kamēr ved viņus apakaļ uz, es dzirdēju Pandoras kasti, tā teicīja, ja? Viņi bija tur pagrabā Pandoras kastē, viņi tur bija arestēti, viņus kuģis, tātad iet bojā ceļojuma laikā, tur šausmīgi ir tūkstoši, tur ar mēnešiem viņi ceļo, iet bojā, un viņi tieši tāpat kā to kapteini izsēdināja laiviņā, lai atrodu paspēc tam ceļu. Tieši tāpat viņi paši dabūja laiviņā meklēt glābiņu. Un arī vairāk iet bojā tieši šajā katastrofā, jā, tie bundinieki. Praktiski viņi visi iet bojā. Pēc tam viņi atrod uz Angliju, un tur viņus tiesā. Tur ir tiesa, tur bija tikai 6 vairs palikuši, un visiem piespied nāves sodu pakarot. Trijiem izrādījās ļoti augsti tur paziņas augšā, viņus apžēlo, un tikai viens no viņiem tiešām vēlāk uzpār kapteini. Tā kā ir iespēja arī tad, kad tu esi sasmērējies, vienalga tev ir iespēja vēl par kaut ko kļūt. Ja tu vēlies, pārējies pakar pie kuģi mastiem. Tā beidzās viņu tā tiem, kas palika Tahiti salā. Bet kas notika ar kapteini? Kapteinis vairāku mēnešu ceļojumu laikā bez kartēm viņi nonāk apdzīvotā Eiropas tad, kolonijā. Un tiek uzņemti kā varoņi Anglijā atpakaļ. Kas notika ar vietējiem? Tiem, kas atradās savu to dzīves vietu 9 matroži, es gribu pateikt precīzi, cik tad viņi tur bija. Cik tad bija? Tā 9 matroži plus sievietes un plus vietējā iezīmieši. Tā 1792. Gads. Tiesā 10 arestētos, 4 attaisnos, 6 piespiežu nāvesodu, 3 izpilda un 3 karalis apžēlo un viens kļūst vēlāk par kapteini. 1793. Gads septembris uz šīs salas, kur viņi sāka dzīvot, viņi padarīja tos aborigēnus par vergiem. Viņi tikai eiropieši. Viņi sadalīja šo salu 9 daļās. Nu, 9 matroži, ja? 9 matroži. 9 daļas, katram matrožiem sava daļa. Un katram tur savi vergi kaut kādi. Tiem vergiem pašiem savas sievas līdzi paņemtas, un viņiem tur savas tās iezīmētas paņemtas līdzi. Un kādā reizē vienam baltajam eiropietim atrodas nomirst sieva. Nu, viena tā Tahiti sieva nomirst. Ko viņi dara? Aiziet atņemtam vergam vienu sievu. Izceļās sacelšanās, tieši tāda paša sacelšanās, kāda viņi uztaisīja, tāda bija pret viņiem. Un nogalina, 5 no viņiem nogalina. Paliek tikai 4 dzīvi. Ieskaitot pašu Fletcheru, pašu Kristiānu Fletcheru, ieskaitot, nogalina visus. Kas pēc tam notiek? Tie 4 palikušie kopā ar savām sievām nogalina visus tos aborigēnus. Ja domājies, tās sievietes nostājās savu vīru pusē un nogalina savus brāļus. Kutu, moju mužu. Ok, labi. Pēc tam... Viņi atroda veidu, kā dzīt kandžu, no palmām iegūt spirtu. Uz salas sākās, tur tikai daži cilvēki uz salas, jā, ir. Sākās pjankas. Nežēlīga dzeršana. Un viens tā nodzerās, kas sāk kasīties virsū viņu sievām un tā tālāk. Ko viņi izdara? Džons Ādams kopā ar otru biedru nogalam to vienu. Viņi paliek tikai 2. Paliek 2. Vienam apnīk dzīt, ne, tur bija tā, palika vēl 3 viņi. Vienam aplika dzīvot, uzlika akmeni kaklā un nos no klīns. Vēl vienam saslima, astma viņam bija, viņš nomira. Un galu galā palika viens pats Džons Ādams ar 10 sievietēm un 24 bērniem, kas visi bija visu šo pārējo balto bērni, sajaukums ar šo aborigēnu bērniem. Paiet vairāki gadi,
Džonam Ādams tam sirds viņam moka, un vienīgā grāmata, kas bija tur, no kuģa bija Bībele. Vienīgā grāmata bija Bībele. Pašu Baltiju kuģi, viņi, kad šīs salas atpeldēja, atbrauca, viņi nozdzināja to kuģi. Nu, lai nebūtu, jo mēs neko nezinu, mēs neko netiek, mēs uz mūžu paliekam. Nu, Bībele, viņš sāk lasīt Bībeli, viņš sāk mācīt, rakstīt un lasīt pēc Bībeles tos vietējos savus. Viņš izveido savu, tā kā, nu, sektu, var teikt. Un šis te Angļu kuģis, kurš viņus atrada, atrada tieši tādā stāvoklī. 1808. Gads. 10 sievietes, 24 bērni. Bībele. Un viņš ir mācītājs tagad. Nu, tagad nē. Viņš nomira 1829. Gadā. Un pirms savas nāves viņš tika amnestēts. Nu, amnestēts. Nu, ko tu tur vairs? Tur jau tāds godīgs cilvēks jau ir un viss kārtībā ir. Pēc kaut kādiem dažiem desmitiem gadu uz šīs salas, viņi tur dzīvo un vairojās, viņi savairojas līdz 190 cilvēkiem. 190 cilvēki dzīvo 5 kilometros. Viņam viss notiek tur. Šo salu iekļāva Britu impērijā un atļāva pārvākties uz citu salu, tiem, kas tur nevar nodzīvot. Bet interesanti, ja viņi aizbrauc uz citu salu, bet 4 ģimenes tik un tā pēc tam atbrauc apakaļ. Nu, patika viņam tur. Un tas ir viņu. Un interesanti, kā tur tie vārdi tiem bērniem uzvārdi. Kristiāni tur un Fletcher, visi viņi tur ir. Viņu uzvārdi Kristiāni. Un šodien tā ir maza valsts faktiski, ar savu visu parlamentu, visu kā nākās. Un šo pilsētu uz šīs salas sauc Ādamstauna. Ādams, Ādams. Tieši pat kā Bībelē, no viena Ādama jau uzradās visa tā civilizācija. Un interesanti, pēc vairākiem 10 gadu šīs salas atbrauc adventistu sludinātājs. Visas cūkas nokauja uz tās. Adventistu cūkas, nē. Sestdiena tagad bija brīvdiena visiem. Un uz salas ir kaut kā arī 50-60 cilvēki šobrīd. Un viņiem ir viens draudzes nams. Un tur ir pusi no šīs salas apmeklējot dievkalpojumus. Tāda kristīgā komūna. Un interesants fakts, kad pavisam nesen, šī draudze adventista, kas ir šīs salas, viņi sapratuši bija, nu, kad beigās. Nāk uz draudzes 5 cilvēki tikai vairs. Starp salas iedzīvotājiem valda konflikti. Viens otru nerunā, nu, slikti. Kā vienmēr, kā pašā sākumā. Tas gars iet līdzi viņa. Kā nav dieva, tā sākās visas šīs lietas. Viņi nosūtīja misionāru, mācītāju, kurš kalpoja katru dienu viņiem. Sāka nākt cilvēki, bez mazai visi šīs salas cilvēki sāk atkal nākt uz draudzi. Visi atkal viens otru mīļo, visi atkal dzīvo saticībā. Lūk šāda kristīga sala. Nu, mūkiem laba vietā, ne? Kur, kā mūks bija būt, brauc šīs salas un dzīvo. Lūk, bounty. Lūk, bounty, un kāda ir mācība, mums draugi? Paliec uz savu kuģa ar savu kapteini, amen? Citādi tu būs viens labākā gadījumā izdzīvosi, viens Johns Adams. Johns Adams, viņam gan paveicās vienam, ja? Un vēl vienam paveicās. Bet pārējie gāja bojā. Tādās pašās konfliktos un tādās pašās sviestos. Tad, draugi, mūsu ticības pamats ir mācība. Bībeles mācība. Amen. Halleluja. Aicināšu Luīzi. Ja kāds nepazīst Jēzus kā savu glābēju, ja nav ticības pamats vēl mācība, varēs nākt pie Kristus un jāaicināt viņu savā sirdī. Un pirms tam lūksim Dievu. Halleluja. Kīdo mosor tūrā mamba ranama šeila lasar tik loro bosor tājā. Halleluja. Paldies Tev, debes Tēvs, ka Tu dod mums saprašanu un gudrību. Paldies par Tavu svēto garu. Paldies par Tavu mācību. Paldies, ka Bībele ir izprotama. Paldies, ka Dievs, ka Tavs vārds un Tava griba ir saprotama. Ka tā ir ietilpināma mācībā. Ka mēs to varam pieņemt, saprast, praktizēt un piedzīvot izmaiņas savā dzīvē. Mantot mūžīgo dzīvību.
nes pozitīvas un teicamas izmaiņas pasaulē, tautās. Un pirmkārt jau mūsu zemē un mūsu tautā Jēzus vārdā. Es lūdzu svētīt katru vienu draudzes apmeklētāju, katru vienu draudzes locekli. Mans Dievs, ka mēs apzināmies mācības svarīgumu, ka mums katram ir uz tavu mācību balstīta ticība, uz tevi, kungs, uz attiecībām ar tevi, kungs. Tu dzīvības avots, tu mums esi viss, tu mums esi pats pats svarīgākais. Mēs tev slavējam un mēs tev pielūdzam. Amen. Jā, es tev gribu aicināt, ja tu nepazīsti Jēzu kā savu personīgo glābēju, ja tu nekad viņu neesi ieaicinājis savā sirdī un atdevis viņam savu dzīvi, tad aicinājums skan tieši priekš tevis. Tu var nākt šeit priekšā un es palīdzēšu lūgt. Es teikšu lūkšanas vārdus priekšā, grēka nožēlas lūkšanu un tu vari izdarīt vissvarīgāko lēmumu savā dzīvē, pieņemt Jēzu, atdot viņam savu dzīvi. Un tu zini, ka tu nekad to nenožēlos, viņš tev svētī, viņš tev dod mūžīgo dzīvību, viņš tev dziedina, viņš tev atbrīvo, viņam ir vislabākais plāns tavai dzīvei, nāc droši. Bībelē ir teikts, ka Jēzus pats teica, ka viņš ir vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība, un viņš ir vienīgais ceļš, kas ved pie Dieva. Un ja tu izvēlies šo ceļu, tad tu zini, ka tu mūžību pavadīsi kopā ar viņu debesīs, un šeit arī virs zemes tev dzīve būs svētīta un tu būsi laimīgs. Un mēs zinām, ka pēc šīs zemes dzīves nekas nebeidzās. Ir divi ceļi, ir debesis un elle. Un šodien es tev aicinu izvēlēties debesis. Ja tu vēl nepazīsti Jēzu, tad tu var to izdarīt. Tu neatstāji svarīgo lēmumu uz nākamo nedēļu vai uz nākamo mēnesi. Pat ja tu šodien esi pirmo reizi, spēr soli un nāc pie Dieva, viņš tev ļoti gaida. Viņš tev ļoti mīl. Ļoti labi. Tad mēs lūksim. Es teikšu lūkšanas vārdus priekšā. Un jūs tos sakiet, atkārtojiet aiz manis. Un sakiet tos Dievam, jo viņš ir šeit. Viņš ir dzīvs, viņš dzird, viņš uzklaus mūsu sirds lūkšanas. Un var aizvērt acis, tā būs vieglāk arī koncentrēties uz lūkšanu. Tad mēs lūksim. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu vienpiedzimušo dēlu, Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja šeit virs zemes cilvēku miesā, un kurš nomira pie krusta un ar asinīm samaksāja par visiem maniem grēkiem, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Tagad ir uzņemts debesīs pie tavas labās rokas. Un caur svēto garu viņš šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un pats sevi nekād nevar izglābt. Tādēļ es lūdzu, piedod man visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī man no visas netaisnības. Ienāc manā sirdī un esi manas dzīves kungs. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Un man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Paldies Tev, kungs Jēzu. Amen. Un zālē esam šie, varbūt aplausas arī jūs apsveicu.